Gandrīz pēc gada Latvijā būs Saeimas vēlēšanas un ir laiks pienācis gan partijām, gan vēlētājiem sākt gatavoties. Šeit es gribu atzīmēt Rīgas kampaņas labāko un sliktāko no saturiskā viedokļa. Labākā kampaņa bija Latvijas attīstībai un Jurim Pūcem. Viņi apsēdās un uzrakstīja plānu. Protams, tur lielākā daļa bija mārketings, bet tas virziens un tā doma, kad tiek aprakstīti konkrētas darbības un kaut kādi vismaz skaitļi, ko tad īsti darīs, tas ir tas virziens, uz kuru mums būtu jāvirzās, kad veidojam politisko piedāvājumu. Bet, diemžēl, izrādījās, ka Rīgā šāds piedāvājums nav vajadzīgs. Ir vajadzīgi klaigātāji, tie, kas kaut ko skaļi bļauj, bet ko darīs, to mēs redzēsim tagad. Un savukārt sliktākā kampaņa, kurai vispār nebija nekāda satura, platforma 21. Tur bija ideja, ka dāmas izglābs Rīgu, saraksts tika veidots tikai no sievietēm, par diskrimināciju neviens nerunāja. Bet šeit arī ir savs pozitīvais. Šī kampaņa pierādīja, ka sievietes politikā ir vajadzīgs, bet ne šādā formā. Izrādījās, ka nevar vienkārši paņemt geišu aktrisi un Olifrēma krēmu tirgotāju, pateikt, mēs esam tādas smukas, smalkas un vieglas, un tāpēc mēs tagad sakārtosim jums Rīgu. Izrādījās, ka tomēr ir vajadzīgi kaut kāds saturs, kaut ko vajag arī piedāvāt cilvēkiem. Tāpēc es aicinātu partijas pievērsties jau sakarīgu piedāvājumu rakstīšanai uz Saimu, lai mēs saprotam, kur mēs virzīsim to savu valsti, jo tas palīdzētu netikt tiem skaļākiem klaigātājiem iekšā Saimā. Un es aicinātu vēlētājus sākt nedaudz iedziļināties tajā, ko tu jums sola. Un ja vienkārši jums sola skaistu nākotni, daudz pārtikušu dienu un vēl nesko, bet vispār neskaidro, kā tad viņi to darīs, droši vien, ka melo.